Re, viss ēters ir te! Kas apvieno politiku un mīlestību, izglītību un autoceļus, klimatu, svētkus un vēl dažādas it kā nesaistītas un kaut kā saistītas tēmas. Tā ir karikatūra, kurai bieži vien nav tematisku ierobežojumu, bet vienmēr ir vērtējošs, satīrisks skats uz aktuālo, kā arī, protams, vizuālā valoda, ko saprot visā pasaulē. Pazīstamā karikatūrista Gata Šļūkas jaunākais pēdējo gadu veikums apkopots grāmatā Karikatūras 3, kas nu pat ir piedzīvojis savu atvēršanu. Bet Gata šorīt pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sveicam ar veikumu. Protams, katra grāmata kā tāds jauns bērns radošām personām. Bet tava grāmata iznāca joku dienā, 1. aprīlī. Šogad tam visam īpašs konteksts, protams, daudz mazāk cilvēkiem vispār prāts uz jokošanu nesās un nesas joprojām tā kā ļoti smagi notikumi, kara situācija tepat netālu Ukrainā, bet tomēr tev nākas arī savos darbos aktuālo aprakstot, attēlojot, pievērsties arī šīm tēmām. Kā ir runāt par karu caur karikatūru? Jā, noteikti ir tā, ka karikatūristi vienmēr zīmē to, kas ir aktuāls, un šobrīd tas ir aktuāls. Un jā, nevienmēr varbūt tās karikatūras ir par šādām nopietnām tēmām, nevienmēr ir smieklīgas, un karikatūra arī vienmēr nav jābūt smieklīgai, bet jāparāda tā sava nostāja, jā, un tas ir tā varbūt tāda lielāka atbildība zīmējot šāda, politiskas karikatūras, starptautiskas nekā varbūt tur par kaut kas par bērzu sulām vai kaut kādu vietēju jociņu. Jā, portāls Politico regulāri arī apkopo no pasaules medijiem tādas spilgtākās nedēļas karikatūras, veseli izlase veido. Un tajā brīdī tiešām tā sajūta par to, cik ārkārtīgi aktuāli un patiesībā arī nozīmīgi, lai mudinātu cilvēku, kas domāt, ir politiskā karikatūra. Vai politiskā karikatūra tev pašam arī ir tā kā žanrs tuva? Vai tomēr labāk par kaut ko citu? Ja tā var izvēlēties, jā, ikdienā man tādi varbūt tuvāki ir tādi sadzīviskie joki. Dažādi cilvēki tādas ikdienas lietas, un tie joki ir tādi varbūt ilglaicīgāki, bet arī par tādām starptautiskām tēmām, par ko zina visu pasauli, tas arī ir tāds kā, tiksim, atskats pēc tam, varbūt pēc 10 gadiem, pēc 20 gadiem, tas ir atskats tā kā vēsturē, kā cilvēki tobrīd jutās un tā. Nu, piemēram, arī redzam šobrīd ekrānā vienu pandēmijas laika zīmīgu karikatūru par tiem spļaujiem testiem saucamajiem, jā, par testiem tādu naudu nospļauties, jā, tāds salīdzinājums. Šādas idejas, šādas un ne tikai tādas, tu pašam tā piedzimst vai tas tāds redakcionāli, koleģiāls arī tomēr atbalsta plecs dodot impulsus, jo tā daudzveidība reizēm abrīnojama, kā to visu var salikt kopā un atrast tās šķautnes. Dažādi ir tās vieglās idejas, kas ienāk galvā un ir tās, kur jāmok. Un jādomā. Un, protams, nevienmēr 100% viss ir, es varu teikt, ka tas ir pilnīgi mans izdomāts, jo bieži vien tieši kādi cilvēki apkārt iedot kaut kādu vēl tādu impulsu, atkal kaut kādai jaunai idejai, varbūt kaut kāda pasaka un tieši der tas punkts uz i. Kā tu zīmē viņus ar roku vai dators tagad vairāk nāk klāt? Nu, dators pats nezīmē, tomēr es skaidrs ar pēdējus, domāju, joystick spēlīt visā tādu brīnumu, ne jau ne, tas, ka dators uzzīmē. Jā, uz papīra vai iPadā. Pārsvarā skicēju iPadā un pēc tam tālāk top vai arī iPadā vai uz papīra. Aha. Nav tā kā vaska krītiņa tikai dabūt. Nē, krītiņas nelietoju gan, jā. Ar rakstīto tekstu ir tā, ka ir ļoti labi, ja ir redaktors, kurš tad izrediģē, izlasa vēlreiz svaigu acu, visi paskatās karikatūrām. Arī tāda rediģēšanas vēl vērtēšana. Recenzija pirms laist tālāk tautā. Ja? Tas ir varbūt arī tas, kad izdomā ideju, tad ir citreiz labi kādam parādīt. Un kaut kas varbūt liekas, man varbūt liekas viss labi saprotams, bet cilvēkam no malas liekas, ka varbūt arī pārprast vai vēl kaut ko vajag skaidrāk varbūt pateikt ideju. Tas ir tāds... Tas ir interesanti par to starptautisko dimensiju, jo tev darbi ir ļoti daudz, kur arī starptautiski, gan USA Today, China Daily, Washington Post, Ziudoviča Zeitung, tāpat varētu saukt gari un gari, arī parādījušies publicēti tā karikatūru saprotamība, neatkarīgi no vietējā, iespējams, konteksta nezināšanas. Kur tā maģija ir? Kāpēc tas nolasās? Tās, kas ir par Latvijas politiku, tās karikatūras es angliski netulkoju. Un tās, protams, tajos izdevumos nebūs saprotams un neaizceļo. Starptautiskās vērtības. Jā, bet tās, kas ir visiem saprotams par vidas tēmu vai šobrīd par šo kara tēmu, to zina visi. Un tādā veidā arī viņas aizceļo ārpus Latvijas.
Bet kāds ir tas karikatūra startotiskais ceļš? Es nezinu, varbūt tev ir kāds karikatūra aģents, kurš tad tālāk to visu izplata vai kā? Nu, gandrīz. Kā līdz šaina daily aizplāvēties? Ir tādas mājaslapas, ar kurām ir sadarbība, un tad nu, savukārt tad pēc tam tie lielie izdevumi ņem no tām lapām. Ir gan arī tas tā kā citreiz... karikatūra bankas sanāk? Nu, var arī tā nosaukt, jā, bet ir arī citreiz, ka pataisno no Instagram vai ar kurieni sazinās pataisno, un tas nav vienmēr tā tikai vienā veidā. Ja runājam par grāmatu, jaunākā grāmata no 1. aprīļa – karikatūra 3, bet zīmīgi, ka tā nav… Ka tā, karikatūra 3, jā. Bet zīmīgi, ka tā nav trešā grāmata. Jā, tā ir man ceturtā grāmata. Tā ir vairāk kā pirmā un otrā līdzīgāk, tādā ziņā, ka te ir atlasītas karikatūras par visām tēmām, kas man likās aktuālas šobrīd. Tā jau trešā grāmata pēc skaita, tā bija vairāk par Latvijas tēmu, jo tā iznāca 18. Gadā, jā, un bija vairāk Latvijai veltīta. Un... Tad tur tajā grāmatā neiegāja tās, kas karikatūras, kuras iegāja varbūt šajā, jo tās nebija tieši saistītas ar Latvijas tēmu. Nu, ko, tur noteikti būs daudz ko šķirstīt, pētīt, skatīties un gan jau arī pasmaidīt, vai ne? Pašam ir, ceru, nezinu, kaut kāda, nu, tas muļķīgā kaut viena nevar teikt, nu, kaut kādas 10 tādas mīļākās, tuvākās karikatūras, no kurām tagad atlasot... Varbūt vēl kādu tēmu tu varētu pats nosaukt. Man, es noteikti nevarēšu izvēlēties tādas mīļākās, bet šajā grāmatā es centos tās sākumā rādīt tās populārākās, varbūt, kuras ir tā, tālāk aizceļojušas pa pasauli. Un, jā. Nu ko, Gatis Šļuka sociālajos tīklos, Latvijas avīzē, karikatūras. Karikatūra LV arī? Jā, par... karikatūra LV. Un... Bravo. Paldies, un tad paldies. Labu, stabilu ceļu pretim karikatūras 4, jeb 5. Grāmatai. Jā, jādomā kaut kādu. Gan jau, ka pāris gados vismaz iekrāsīt. Paldies, paldies. Par sarunu. Karikatūrists Gatis Šļūka.